tur ir Raimunds. Tu, bļaļi, pats ar viņiem biji spēlējis un teica, ka lieliski. A, jā, tu teici, ka info nedod, ka viņi nomirst. Ko? Ka viņi ir, nu beidz, Kārli, bļaļi. Wow, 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 pasaties uz tā Boba bildi, bļaļi. Viņi komandā. Saicin. Viņiem paveicās, ka viņiem tik daudz pat. Viņiem paveicās, ka viņiem ir gloki un viņiem pa 7 patronam vairāk. Viņiem paveicās, ka viņiem nav Tomas. Eko. Šis murs, viņš ir smurs. Vārā, būk. 250 stundas. Un inventori ir viss tāds sūdīgs. Sūdīgs hūdam. 40 HP. Baby! Eko paņēma. You very crazy, my friend. Es eju midā, bļēģi, ar savu AVP pingdi tipāt. Hard ass fuck. Rāls sauc Mārtiņš, viņa mamma sauc Inguni. Nu, bļēģi, kāds sakars. Mārtiņš Bērziņš, vai ne, bļēģi? Nu, īrā tev brāls Mārtiņš. Bļēģi, ņēršanā, bļēģi, tu draugos pasties, tur nav nekā tāda. Alis aizmūt. Wow. Viņš iepriekš teica, ka viņš viņu izdarbīs, ka tu gribi. Tev uz zvanu vai kas? Mēs un dainu. Tava necieti. Žigu, žigulēt! Nāk! Jā, pašlī. Ej, zāj, zāj. Spēl, esmu paskatīt! Vo. Nu kam? Why you take this kill for me from me? Jo, pa nice. Suka, suka! Oh! Es noskapu, viņu paņēmu. Andrejs man tāds uzraksta, ej, fuck. Alen! Come at me, come on, motherfucker. How are you? Fuck. Alen, tu to vari. Yes, of course. Tu ar būdīgi surīt, šaut. Ne jau tur. Ipo AVP, bļaļi, reku paņem un seivu. Paņem AVP un seivu. Tīra fucks was given. Tur viņš izskaits ārā. Bing diri path for life. Man arī. Bļaļi, tas Andrejs nākot. Undergrounds, undergrounds. Jā, gandrīz. Ai, o, gandrīz jau bija, bļa. Ah. Es labāk reāli rītā būtu krosušējis. Mīnus pies 2. Nē, nē, nē! Wow. Ne vienu, ej, trapīju! Tu redzēji, kur es esi? Nākuri nobi, vai? Call of Duty spēlēt. Nerašu, viņš ir bija. Bija? Ļāva, bļa. Viņi mieka. Jā, bija. Jiem bija minus pies 2. Vens jau, planto, planto, planto. Labi, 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 labi. Jā! O, get rag, get rag, get rag, Nē, nē, šeit pēc... Kāda haļāvis apreidināja pēc Pitagora teorēmas? Nu, Čečiņu mācīja. Čečiņu tā domāju. Shoutout ar Čečiņu. Man vidējā bija 6.53, viņi man ieliks sešnieku. Es Čečiņai paprasīt, ka viņai gada viņa teica. Nē, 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 prom! Tā vēl kulēt. Jau viņi nāk kaut kur zāk. Viņi jau teica. Kas? Ko viņi jau teica? Midā ir. Dienā viņi pateica Gražanskai, kas mums vada matemātika. Kad viņi naktīs nevarēja gulēt. Bļaļ, idiot! Divi kili, what the fuck? Pasties uz Boba bildi, bļaļ, sacels esmu labāk spēlēs. Alain! Galvenais jūs pārsāk šaut. Aviks ir. Manas patronas. Thank you. Thank you, come again. Ej, godīgi man jau apnikus laiku vinnēt. Kā šauj? Wow! Wow! Bļā, idiota, what the fuck? Russians be like, idiota, then he's dead, ha ha ha. In the last team. Kāpēc Vista pārgāja otrā pusē? Nezinu. Kāpēc, ka viņi gribēja tikt otrā pusē? Negaidīt pavēršanu. Rampa, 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 rampa.
Rampa, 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 rampa. Viens pausā, viens rampa. Rampa, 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 rampa. Viņam vajag. Rampa, vai bēmī, vai? Žiple. Un. Kur pīdres? Jā, viens viņš jau plantu. Skatās MLG Pro Skill. Nesi, es neizskatījos tur, viņš jau plantu. Jā! I wanna live my life. If I was your boyfriend, never let you go. I love you. My baby. Apikule. Evil gang bang your mother. Oh, nazi. Oh, nazi. Kasa, what the fuck? Nej, man bezas batrones. Kazan, tip to the rescue. Heal, no, what the fuck? Es ar viņam tikai krauju headā. Dios, stop, vīra. Man ir gala ilgs. Ups, saka Dios. Tāds nops. Šīs rauns man smirda. Rauns? Rauns, labi, jā, rauns. Ma, jā, labi, rauns, rauns. Ejam, ma. Kā es saku, bruņi rupis, kā rauns dēt. Jā, es redzēju, tev vien. Jā. Nu, viena puļa galvā, kur tur blisinies. Pasies kā dabu granāta. Es būtu viņu nogalnās. Daudz, talonu, daudz, talonu. Es nedzirdēju tev, pīdroļa. Dievs, nūps, nevar trāpīt, nevien lodi. Flashbang, nu bļā, dievs, es kā maz hapēju. Es viņu iekārši ievainoju. Vispār un galīgi, ak, dievs. Rašojam midi, davai. Davai! Davai, rašiem visi, bet vajag no... Uz sortu vai konektoru? Uz midu. Davai! Tur tusē. Oh, you die, motherfucker! No, you don't die! Abi div! Perish! Abi, kavik, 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 kavik! A ja! Davai! Pēc tam stres. Tas ir kancer, tas ir... Viņš ir galvu par klaviatūru. Nē. Paldies, Kārli. Ko es tev izdurīju? Tu man iešāl. Es jau iešāl. Galvā pats vēl. Nē. Alan, davai nodara pat tekus. Nē, jums šitie nodarēs. Teku. Kā divi sanāk. Man teku, man teku. Nu. Malac. Ar manēju SG, prieš kam es to sūtu pirku spēc. Skaties. O, Markel, Markel, Čeljeniksson. Oh. Damn. Wow. Iedodat viņa mējas. Kādi pidarās nopika botga? Es pārk pēdējus pēdējus. Kas? What the fuck? Kurš tev tur iešāva? Tu! Ar glauku mugurā, blē. Nā, tie puskāp pēnūs. Man liek. Ar AVP skautā. AVP marktā. AVP skautā, what the fuck? Atgriežas strādā. Labi. Paņemat manu botganu. Jau, bet man palīdzēja Tomasa info. AVP skautā. What the fuck, Ailans pirmā vietā? Ailans, tas scary ir mūs. No tevi, pat īpaši. Tur ir liesmas ēlis. Viņš dabūja 20 punktus par to, ka viņš nogalnāja to botgunu ar vienu lodi kedā. Kurš tagad ir lielākas bots? Blā! Es skatos šortu. Es skatos apartments. Viņš bija smaukā kaut ko tur. Nešai man tak! Viņš šo kaut ko blesi. Blā! Looks like it's a GG, my friend. Kurš pirmā vietā? Pa viņš punkt. Kurš dabūja nākamo ranku? Tomas, tu neesi pelnījis, reāli. Es nedabūju. Viņš vienkārši jautāja, nu.